Sagaidot Latvijas simtgadi, Jēkabpils novada pašvaldība Ābeļu pagasta Brodu ciemā izveidojusi novadniekam, literātam Jānim Akurateram veltītu daļradas taku. Pērn tika atzīmēta viņa 140. Gada diena. Dzejnieks, rakstnieks un politiķis Jānis Akurators dzimis Dignājas pagasta Jaundzemjos, kas ir tagadējā Ābeļu pagasta teritorija. Tādēļ arī daļradas taka izveidota tieši šeit. Jaunizveidotajā infrastruktūrā iedzīvotājiem, turistiem un citiem interesentiem ir pieejama viegli uztverama informācija par Akurateru un viņa daļradi, tādējādi uzlabojot cilvēku informētību gan par novada, gan Latvijas mēroga kultūras mantojumu. Stendos lasām informācija ne tikai par Akuratera radītajiem literārajiem darbiem, bet arī par viņa dzīvi, ģimeni un rakstnieka veikumu sabiedriskajā darbā un kara darbībā. Tāpat jaunajā objektā var uzzināt par Akurateru dzimtas izpēti un par Akurateru dzimtas salidojumiem. Veidojot izzinošo pastaigu taku, ir labi iekārtota Brodu ciema teritorija, ierīkoti bruģēti celiņi, soli, informatīvie stendi un prožektori ar saules baterijām, kā arī veikta apzaļumošana. Būvdarbus veica SIA Ošukalns celtniecība. Kopējās projekta izmaksas vairāk nekā 51 tūkstotis eiro, no kuriem 27 tūkstošus eiro finansēja Eiropas lauksaimniecības fonds lauku attīstībai, bet pārējo Jēkabpils novada pašvaldība. Labiekārtotā teritorija tiks iekļauta jaunā turisma maršrutā pa Jēkabpils novada Dižgaru pēdām. Turisma maršrutā tiks ievietot informācija arī par citiem novada Dižgariem, piemēram Raini un Aleksandru Grīnu. Jaunais turisma maršruts tiks popularizēts gan bukletos, gan dažādās izstādēs, gan Jēkabpils novada mājaslapā.